Tātad, labu vakaru visiem. Nu, klausieties, rekurs, nezinu, gadu atpakaļ vai kad bija tur tas gadījums mums Jelgavā, kur viena meitene tur kaut ko reku otrai nodarīja, tur piekāva kas ko kā, un tikko ieraudzīju, ka rekur tiesā tagad tur tiek izskatīts, tas viss ir pagājis gads, ja? Skatāties, uzlikšu jums ātri, rekur. O, redzi? Reku ir tā sitēja, ja? Lūk. Var sakot, un šitā ir tā cietušās meitenes mamma, jā. Nu, ko es jums varu pateikt? Es varu pateikt to, kad es jau tikko uzrakstīju komentārus te apakšā reku LTV ziņām, jā. Kad, nu, tur ķipatai meitenei draud pat līdz 10 gadiem, tur ir versijas, probācijas un kas un ko tur, bet, nu, var arī līdz 10 gadiem iesēdināt. Nu, un es, protams, uzrakstīju tikko savu to, ja, no dzīves pieredzes, no bībeles, no visādām, no visu saliekot kopā, tad riku prokurori runās, tur arī, jā. Tāpēc sakot, es saliku visu kopā, un arī pirms gada es jau laikam uztaisīju video, kad tur tas piekaušana bija, ja, tad man ir kanālā gadu atpakaļ video, bet tagad es tikko uzrakstīju komentāru, izdomāju vēl arī, nu, tā kā uzlikt īso video tautiešiem Latvijā, un es uzrakstīju tādu lietu, kad ja viņu neiesēdinās uz 10 gadiem, ja, ja viņu galvenais, kad, ziniet, kas tur ir, pats nirdzīgākais ir, ka tā meitene ir atvainojusies tai, nezinu, otrai meitenei vai tai meitenes mammai, jo viņa tur kaut vēl mobīloja sasitusi un ko viņai var sakot, atvainojusies. Mīļie cilvēki, atvainoties un nožēlot izdarīto tās ir divas dažādas lietas. Atvainoties un nožēlot, jo es arī, lai nebūtu man sūdi, cik es dzīvē neesmu kaut kur arī tā kā, ot, apmēram no sērijas atvainošos, ja? Vienkārši, lai izglābtu savu pakaļu, bet tas nav no sirds. Atvainošanās ir vienkārši ārišķība, lai tev nebūtu ziepes, lai tu cietumā nesēdētu tur, jebkurš ir gatavs, nezinu, 5 reizes vai 10 reizes vai 100 reizes atvainoties, bet īsta nožēla tas nav. Lūk. Ot, un tāpēc, ko es gribēju ātri ierakstīju šito komentāru tādu, ka ja meitene nedabūs 10 gadus, tad viņu nebūs viņai nekāda, nu, saprašana par sodu, par šo visu nodarīto, jā, viņai nebūs nekāda pieredze, nekāds šitas te, kā saka, nu, un es uzrakstīju, ka kaut kādu paies 4-5 gadi un 100% viņu nositīs kaut kādu pensionāri. Ja, un uzliku vairākus izsaukumu zīmes. Tā kā šādi cilvēki, ja viņi nedabona savu sodu, pēc tam aiziet tālāk viņi sapratīs nesodamību, un kā es teicu, 100% viņai kaut kāda tante, ja, tad tai skuķai būs tur pārpa jau 20 gadi, vai cik, ja viņa ja, tur pēc tiem, kā es rakstīju, 4-5, ja tagad viņai tur patsmitniece, viņi sāk sakot, 100% viņa atspārdīs kādu tantuku, un tad visi teiks, vai, kāpēc toreiz neiesēdināja viņu, ja? Nu, kaut kā tā.